Sija piebalga sals tika apbalvota nominācijās lielākais kāpums alsu tirzniecībā veikalu grupā un gada izaugsmes balva gada veiksminieks. Šo balvu par pieaugumu veikalu grupā saņemam jau otro gadu pēc kārtas. Tas ir pateicoties tam, ka ļoti veiksmīgas, ļoti izplānotas darbības rezultātus, un reizēm vasarā mēs arī nespējam saražot vai attiecīgi arī pārdot tik daudz, cik klienti pieprasa. Jā, tādu rezultātu var tikai sasniegt ļoti plānveidīgi, sadarbojoties ražotājiem ar pārdevējiem. Nominācijā par mūža ieguldījumu alus nozarē apbalvots tika Pēteris Micāns, ilgadējs uzņēmuma izpilddirektors. Patīkams kolēģu mana darba ieguldījuma novērtējums, tad šobam nav iespējams bez maniem brīnišķīgiem darba kolēģiem, bez maniem speciālistiem. Nu, tas ir kā vairāk reizi izskanēja komandas darbs. Šobam tas ir ļoti patīkami. Un tas rada tādu prieku un pārliecību par to, ka tu strādāji sirds darbu. Tas ir viens no pamatiem, kāpēc man kolēģi nominēja šim novērtējumam. Paldies viņam!